Meža ABC pasākumā Sijā Kureks iepazīstināja apmeklētājus ar to, kā mežā iegūtos resursus izmantot pilnībā. Mēs rādām, kā tiek izstrādāti Latvijas meži. Jā. Ko mēs esam zaļētāji, zaļmateriāli eksportētāji, un mēs mēģinām cilvēkiem pastāstīt, kā no apaļkoka tiek saražot gatava produkcija un kas tālāk notiek no baļķa. 100% izmantojot pilnīgi visu no viņiem. Mizas kurināšanai, šķeldes kā celulozes izēvielu, skaidrs pārstrādā granulās, un pats vērtīgākais sortiments, kas ir zaļmateriāli dēļi, tiek pārvērsti augstas pievienotās vērtības produktos, pēc stiprības šķirotos konstrukciju materiālos, terases dēļos, apdares materiālos un citos sortimentos. Mēs attīstāmies katru gadu. Protams, ik pār gadu tiek investēta nauda, ja, jauno tehnoloģiju apgūšanai, gan katlmāju, gan zaļmateriālu, zaļiešanas iekārtu uzlabošanai, gan šķirošanas līnijā. Apgrozījums aug, pieprasījums, diemžēl vietējā tirgu aug lēnām, bet arī vietējā tirgu tiek arvien vairāk novērtēts. Tie Kureksais nodarbojās jau Kureksā no 96. Gada, un man tiešie pienākumi ir taras materiāla iegāde, ja, un vietējām tirgumu realizēt izējmateriālu, zaļmateriālus konkrēt celtniecībai un cilvēkiem, kas nodarbojas ar māju celtniecību un remontdarbiem, un tā kā to darbu es veicu. Bet pamatklients mūsu ir Lielbritānijas un pārējās Rietumu Eiropas valstis, kā arī Dienvidu Koreja, Ķīna, Japāna. Gan meža īpašnieki, gan meža strādes kompānijas sadarbojas ar mums, piegādājot mums izeļmateriālu, bez kā mēs vispār nevaram strādāt, kas ir zāģbaļķi, skujkoku. Jebkuram meža īpašniekam aicinām izstrādāt savu mežu, tad, kad tas ir sasniedzis ciršanas vecumu vai nedaudz vēlāk, pirms šie sortimenti zaudē kvalitāti un pārvēršas atpakaļ par oglekļa dioksīdu, kas tikai veicinās siltumnīcas efektu. Nu, es savā laikā biju profesionāls sportists šķēpmešanā ar dažādiem panākumiem, un Kureksā mēs arī rīkojam dažādas sporta svētkus, tā kā mēs esam stabils kolektīvs ar labu potenciālu.